ir pulkstens 2:01 minūte. Tātad mums ir kārtējā domas sēde par šodienas dienas kārtību un klātesošanu. Tātad par klātesošanu ir ziņa, ka deputāte Adēja Keišana nepiedalīsies, veselības atkārtēji. Par dienas kārtību, tātad dienas kārtība nav mainījusies kopš piekdienas. Lūgums ir no Ināras Briedes 34. Jautājumu izskatīt vienlaicīgi ar diviem citiem izglītības jautājumiem. Tātad pēc, kā numuru 12. Tātad izglītības blokā skatīt uzreiz 34. Lūdzu deputātu balsojumu, vai nav iebildumu pret šādu dienas kārtības maiņu? Kurš par? Vienbalsīgi. Paldies. Skatām jautājumu numuru 1 par deputātu mandātu nolikšanu. Es ziņoju, ka esam saņēmuši iesniegumu no deputāta Arta Brūvē, kurš lūdz ar 28. Februāra datumu, tātad tas ir šodien, kā viņš noliek, deputātu pilnvaras. Un saskaņā procedūru mums par to ir jānobalso. Un... Nē, šis nē. Vienkārši jau kāds ir pretī, un tā pilnvaras sākās ar nākamo dienu. Jā. Lūdzu balsojumu, kurš par? Vienbalsīgi, paldies. Artis Brūvers nepiedalās. Paldies visiem par darbu. Trīs pusgadus strādā kopā. Daudz labas lietas ir iesāktas padarīt, ir izdarīts, ir iepribojis mums. Cerams, ka jūs tikpat labi arī strādās ar kopā. Es arī no savas, puses arī gribēju pateikties Artim tiešām par viņa ieguldījumu kā deputātam, kā manam vietniekam, kurš vadīja saimnicisko bloku, kurš ir piedzīvojis ļoti lielas pārmaiņas un reformas, un arī tās pārmaiņas ir redzams āda žilās, tā kā liels paldies. Tajā visā ir arī liela daļa Arta nopelna, un arī vēlos atzīmēt viņu, kā saka, labās kāds, koleģiālās un komunikatīvās īpašības. Darbinieki viņu ir iemīlējuši, un tiešām viņš ir līdz komandu biedrs. Bet, nu, Arts mums nepazūd, viņš iet strādā tālāk kā domas darbinieks, un lai mums veicās. Jā, un līdz ar to mums ir nākamais jautājums, kurš mums arī ir jābalso. Tātad esam saņēmuši vēstuli no vēlēšanu komisijas, ka viņa izvērtējusi tātad sadarbību, tātad, kad sarakstā no politiskās apvienības sadarbība nākošajā sarakstā ir Jānis Veinbergs. Un tātad sekojoši domi sazinājās ar Jāni Veinbergu, jautājot, vai viņš piekrīt kļūt par deputātu ar 28. Februāru, proti šodienu. Un tātad Veinbergs ir rakstiski apliecinājies, ka viņš piekrīt kļūt par domas deputātu un izsaka vēlmi piedalīties Sporta, kultūras un izglītības komitejā un attīstības komitejā un finanšu komitejā, kas mums tātad būs jābalso atsevišķi, ja? Tas nav šajā balsojumā. Lūdzu deputātus, tātad, kuri, ne, mums nav jābalso. Nav mums jābalso, priekādāšu Tātad mēs šobrīd nebalsojam, bet apsveicam ar aplausiem ar jauno deputātu. Paldies, strādāsim, cik mums ir palikuši 3 mēneši šajā sasaukumā. Tā būs interesanta pieredze. Ir gaidām lieli darbi, tā kā jūsu pienesums būs ļoti būtisks. Paldies! Attiecīgi trešais jautājums par amatu savienošanas atļauju saistībā ar deputātu ienākšanu, ar jaunā deputāta ienākšanu. Lūdzu, Everit Kārpa. Mēs nobalsojam? Nē, par komitejām mēs balsojam? Jā. Tātad, pa katru komiteju atsevišķi? Domāju, ka jā. Tātad, lūdzu deputāti, tad mums ir vajadzīgi 3 balsojumi. Pirmais, kurš atbalsta Jāni Veinbergu? Lūdzu. Deputāti, šeit ir jautājums.
Pirms mēs balsojam par komisijām, gribētu saprast, ka stūmas nolikumu ir priekšsēdētājām divi atbrīvotie vietnieki. Tagad ar tas noliku mandātu, tas paliek ar nolikumu, tas paliek ar otru atbrīvoto vietnieku. Pirmais. Otrais jautājums ir, kā pārtārtas bija pietiekuma komisijas priekšsēdētājs, tagad tā ir ar vakārtas komisijas darama ar iepriekuma komisiju locekļiem un ar iepriekuma komisijas priekšsēdētājs. Tā. Par pirmo jautājumu, tātad, jā, domes reglaments nosaka, ka domes priekšsēdētājiem ir divi vietnieki, šobrīd atstājot ārtiem Brūveri un deputātu amatu, tātad arī vietnieku amats paliek vakāns. Tas ir mums deputātiem lemjams jautājums, vai trīs mēnešus līdz jaunam sasākumam, līdz vēlēšanām ir lietderīgi meklēt no deputāta vidus vietnieku, kurš kurētu šo nozari, vai praktisko apsvērumu dēļ to varam nedarīt. Un savukārt jautājums jau jaunajam sasaukumam, vai šī sfēra, kur ir ļoti lielas investīcijas un arī šī saimnieciskā bloka reforma turpinās, vai tur ir vajadzīgs vietnieks, un tas ir tad jaunā sasaukuma lemšana. Es nezinu, mums ir jēga šobrīd izteikt rekomendācijas vai vēlējumus vai ieteikumus jaunajiem sasaukumam. Tā ir viņa brīva lemšana. Jā, līdz ar to, teiksim, mans priešlikums ir, ka es varu tīri labi trīs mēnešus strādāt ar vienu vietnieku izglītības jautājumos un saimnieciskais bloks, nu, aktus nekur nepazūd un jātiek galā. Ne, tika ļoti labi divi cilvēki, bet ņemot vairāk, ka tikai trīs mēneši, teiksim, likt deputātu Plūmīti par vietnieku, kas īstenē atzjēt. Viņš neiebrauc tajā tēmā. Nē, kā piemēram, jā? Nē, viņi ir par to, ka tādā gadījumā jāmaina nolikums. Cik redzot, mēs varam grozīt? Mēs varam grozīt, bet mēs varam arī negrozīt, ja un viņi vai palika kā vakāns, kur ir nepiemēram. Jo mums ir diezgan daudz arī komitejas, tāpat nepilngadīgo lietu, ne, kur ir jau nomainījušies cilvēki, kas izdzīvo sātrus, ir ļoti daudz lietas, kas noveco, bet ja tas nerada praktiskas problēmas, ko komisija nesanāk kopā, jo nav ko lemt, tad es jau nemainu procedūru pēc visu laiku. Tā kā es neredzu arī tur juridisku pretrunu, kā nolikums nosaka, tā vieta stāv lakām. Bet, ja kādam ļoti gribas, būtu piedāvāt savu kandidatūru, varam trīs mēnešus trenēties, ja? Bet es domāju, ka tas nav, ņemot vērā tik īsu laiku, saprātīgi. Tā, vai esmu atbildējis uz jautājumu? Tātad lūdzu, kolēģi, par iepirkumu komisiju, tātad Artis Brūvers, tātad iepirkuma komisijas locekļi nav sasaistīti ar deputātu amatu. Tie var būt vispār cilvēki, kur nav deputāti. Līdz ar to, ja kādam ir šaubas, ka iepirkuma komisijā ir vajadzīgs izmaiņas, lūdzu dodiet priekšlikumu, mēs šobrīd neredzam. Man kā tas būvēs ļoti sekmīgi novedīs. Mums ir strādāšanas mehānisms, mums nav tiesvedības, mums ir faktiski nevainojums likuma viņš arī var palikt. Mums ir arī precedenti. Dainis Papovs daudzas gadus ir vadījis gan saimniecības darbu, gan arī iepirkuma komisiju. Tas ir likumā paredzēta kārtība, kur nav nekāda pretruna. Tā kā, ja ir vajadzīgs pārskatīt komisijas sastāvu, nāciet priekšlikumiem, mēs no savas puses neredzam, no likuma tas arī neizpēc. Tā, kolēģi, vai varam balsot par trim komitejām, jo mums ir tātad deputāti saskaņā nolikumi jādarbojas komitejās. Lūdzu pirmo balsojumu. Kurš atbalsta Jāņa Veinberga kļūšanu par sporta, kultūras un izglītības komitejas locekli? Kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Jānis Nevots par. Karola Dārtsāna par. Valērijas Bulāns par. Jānis Veinbergs par. Mārcis Pindžus par. Pēteris Balmanis par. Paldies. 13 par, 1 pret. Lēmums pieņemts.
Otrs balsojums par attīstības komiteju. Kurš atbalsta Jāņa Vēbera kļūšanu par attīstības komitejas locekli? Kurš par? Lūdzu personāla balsojumu. Jānis Lielāks par. Kirola Davidsāna par. Valērijas Lūdāns par. Jānis Vēbērs par. Jāņa Kumpura par. Pēc Pulkuris par. Māris Pindžiks par. Pēteris Balzāns par. Jūris Lielāks par. Pēdējās Kumpura par. Pēdējās Šepers par. Jāņa Tepesājas par. Jāņa par. Paldies, 13 par 1 pret un balsojums par finanšu komiteju, kurš atbalsta Jāņa Vēbera kļūšanu par finanšu komitejas locekli. Kurš par? Kurš par? Vienbalsīgi, paldies, atbalstīts. Tātad trešais jautājums izskatīts. Otrais jautājums izskatīts. Trešais jautājums par amatu savienošanu satļauju. Deverīt kārtu ziņo. Tā kā Jānis Vēnkars ir administratīvās komisijas loceklis un arī vienlaicīgi administratīvās komisijas priekšsēdētāja vietnieks, mums saskaņā ar likumu ir nepieciešama amatu savienošanas atļauja, kā administratīvās komisijas priekšsēdētājiem ir sagatavots lēmuma projekts. Interešu konflikts šeit nav saskatāms. Pirms lēmuma pieņemšanas, tātad tie, kas pret mums ir balsot, atceries, ka šis ir administratīvs akts, kurš ir pārsūdzams, un ja kāds balsot pret, ir jābūt argumentācijai, kāpēc neļauj savienot amatus. Paldies. Vai ir kādi jautājumi? Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu atļaut Jānim Vēbertam savienot Ādažu nodomus administratīvās komisijas priekšsēdētāja vietnieku amatu ar Ādažu nodomus deputātu pienākumu. Kurš par? Lūdzu personāla balsojumu. Jānis Lielāks par. Kirola Davidsāna par. Valērijas Bulāns par. Jānis Vēnkars nepiedalās. Māris Pindžiks par. Pēteris Balvāns par. Jūris Zanons par. Tepas Kulis par. Edīts Šeipas par. Jūris Kretis Vēnkars par. Jūris Vēnkars par. Kārīnas Prūda pret. Paldies, 13 par 1 pret. Vai deputāta Karīna Sprūde vēlas motivēt vai nevēlas savu balsojumu dūzu? Ļoti labi, paldies, Karīna. Māri, vai tev nepatika atbalstīt savējos, ja? To Adžu Gudrīja iedeva viņam amatu par jūrijas jūsiču. Nebija konkursa, tas vienkārši parakstīja. Un tas bija darīts pēc tam, kad mums noņēma ar normālus vietu. Kolēģi, tātad šis cilvēks man nedod, es viņam netīcu. Kolēģi, es atvainojos, es noraidu šo te apsūdzību, vai tātad Jāni Vēnbergu amatā ievēlēja koalīciju, kurā Karīna, tu biji mēra vietniece, es pat pieļauju, ka tu biji tā, kas viņu bija izvirzīta, pat iespējams, ja? Pārmetumi ir pilnīgi nevietā. Tādas pašas koalīcija izvirzīja Jāņa Vēbera par administratīvās komisijas vadītāju. Es tagad runāju par... Es runāju par faktiem, es nerunāju par... Man ir tās prādumas. Es saku tagad, kāpēc man ir šaubas par šo cilvēku? Jo šis cilvēks dabūja amatu Ādažu Ūdenī, jurists. Tu parakstīji šo līgumu. Tad... Kā viņš darba līgumu parakstīts pie? Es neparakstu darba līgumu, arī šie ir mēlas atvainojas, lūdzu noskaidrojot faktus. Lūdzu fiksēt protokolā, tie ir meli, es noraidu šādus pārmetumus. Es neparakstu darba līgumus ar kapitāla sabiedrības darbinieku. Bet tu pieļauji? Nē, es nepieļauju, tas nav manas lēmums. Priekšsēdētājs tev ir uzraudzis par visām kapitāla sabiedrībām, un tu nesatbildību. Paldies. Fiksēts, fiksējam šos te argumentus, lai paliek vēsturē. Paldies. Trešais jautājums ir izskatīts, ceturtais jautājums par piekrišanu īpašumu atsevināšanai. Ziņo Everita Kāpa. Tad jau Finanšu komitejā tika izskatīts iesniegumu par Baltas Liepas iesniegumu par atļauju atsevināt viņai piederošos nekustāmos īpašumus Lindas ielu 2 un Lindas ielu 4 mājas. Sijā Lindas mājas Finanšu komitejā tika uzklausīts gan Valdu Liepu, gan Lindas mājas valdes loceklus un ar balsu vairāk un tika nobalsots par un virzīts uz apstiprināšanu. Lūdzu apstiprināt. Vai deputātiem ir jautājumi? Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu piekrist, ka Valda Liepa atsevin viņai piederošos īpašumus Lindas ielā 2 un Lindas ielā 4 juridiskajai personai Sijā Lindas mājas. Kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Jānis Lielāks par. Kirola Davidsāna par. Valērijas Bulāns par. Jānis Vēnkars par. Jāņa Kumpura par. Pēteris Pulkuris par.
Māris Pindžiks, par. Pēteris Bauzāns, par. Ieris Antonovs, par. Edmunds Lumiņš, pret. Edvīns Šekers, pret. Jūs Pētersons, pret. Normans Ziedus, pret. Skārijas Kūra, pret. Paldies. Balsojums. 9 par, 5 pret, lēmums pieņemts. Piektais jautājums par izmaiņām saimniecības un infrastruktūras daļas amatu sarakstā ziņo Laila Raiskuma. Laila Raiskuma slimības dēļ nevar piedalīties domas sēdē, tāpēc par turpmākajiem trim jautājumiem ziņos domas izpildītājs. Lūdzu. Sagatavoties lēmumu projekts ir izskatīts un atbalstīts domas finanšu komitejā, kuras doma pieņemt lēmumu. Vai domas deputātiem ir jautājumi par, par amata vietu automobiļu vadītājs sagādnieks? Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta ar 1. martu likvidēt štata vienību un vietā izveidot jaunu saimniecības infrastruktūru daļā, nosakot mēnešu algu 808 eiro mēnesī. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies! Sestais jautājums par pašvaldības amatpersonu un darbinieku mēnešu algām 2017. Gadā ziņo Lūnas Koriets. Lēmumu projekts arī izskatīts un atbalstīts finanšu komitejā, lūdzu lūmu pieņemtājumu. Vai deputātiem ir jautājumi? Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu, noteikti atlīdzību 22,25 eiro stundā par Ādažu novada pašvaldību deputātu darbu, apstiprināt novada pašvaldības amatu personu darbinieku mēnešu algu 17. Gadā, tas ir pielikumā, un darba līgumā paredzētajā pārbaudes laikā domas amatpersonai vai darbiniekiem var noteikt mēnešu augu 85% apmērā no amatām noteiktās mēnešu augas 17. Gadā pie normāla darba laika 40 stundas nedēļā, piemērot ar 1. februāri. Kurš par lūdzu balsojumu? Lūdzu personāla balsojumu. Jānis Vienāds, par. Jā, Dāvids Jāna, par. Valērijas Bulāns, par. Jānis Vienāds, par. Jānis Vienāds, par. Māris Pindžiks, par. Pēteris Bauzāns, par. Ieris Antonovs, par. Edmunds Lumiņš, pret. Edvīns Šekers, pret. Ieris Pētersons, pret. Normans Ziedus, pret. Skārijas Kūra, pret. 9 par, 5 pret. Lēmums pieņemts. 7. Jautājums. Pārskats par pašvaldības darbu. Ziņo Gunis Koriets. Pārskats mums tika nosūtīts elektroniski. Šobrīd domas pieņemtie lēmumi, kuriem bija noteikts izpildes termiņš, pienācis, visi ir izpildīti, ir aizkaršanās ar jaunu saistošo noteikumu izstrādāšanu attiecībā uz ūdens atgādes pakalpojumu sniegšanu, jo tas izrādījās ļoti komplicēts tehniskā ziņā, un tas izskatām vairāk par citu pašvaldību, ja izstrādātos saistošos noteikumus, bet tur mums ir vajadzīgs ilgāks laiks. Esam saņēmuši atskaiti par atkritumu apsaimniekotāju novadā iepriekšējā gadā apsaimniekoto atkritumu apjomu, ko viņi iesniedz līdz katru gadu janvāra beigā. Tabulā uzlikšanas par diviem gadiem, jūs redzētu, kāda ir dinamika par atkritumu apjoms apstrādē nodošā un apjoms ķīvā. Tas ir saistīts pie iepriekšējās gados, kad rīkniem vēl mājasaimniecības izvairījās no starptības par atkritumu apsaimniekošanu, bet pagājušā gada laikā tas progress ir pamanāts vairāk. Šogad ļoti neliels skaits, kur mājasvērniecībām nav spēkā, ko noslēgt atkritumu apsaimniekošanas līgumu un lieliem komersantiem ir savākā, kas ir cits tiesiskais regulējums. Finanšu komitejā tika izskatīt jautājumu attiecībā uz kalpusējumu, drošību un stāvokli pašvaldības izglītības iestādēs, tad tur jautājums ir gada kārtībā iekļauts, lai varētu apjot vienu basēnieku skolas basēnu izstrādāt remontu kārtu, un basēnu remontu veikt vasaras sākumā, tad, kad skola pārtrauks ir darbība, ar mērķi novērst ūdens tecēšanu no pastiprināt hidroizolācijas slāni, tās būtu relatīvi nelielas izmaksas, savukārt Ādažu bērnu dārstu, tātad tur tiek izstrādāts tehniskais projekts, lai nosvitrinātu konstrukcijas. Paredzams, to jautājumu skatīt arī vasaras sākumā, lai deputātas iepazīstinātu ar provizoriskajām paredzamajām izmaksām un lai par pieejamo finansējumu. Esam saņēmuši labu atzinumu no tiesību sarga attiecībā pašvaldības mājas lapu, nu vismaz ne tik daudz par dizainu jā, un krāsu salikumiem, cik par informāciju, kas ir izvietota mājas lapā. Un tiesības sarga atzinums, ka mums izvietotā informācija ir kopumā ir laba,
mājas lapa ir laba, vienīgais ir aizrādījums, ka nepieciešams regulāri skatīt atjaudinājumus vai informācijas atsvaidināšanu. Māri. Paldies. Es vēl neesmu pabeidzis. Atveriet lūdzu failu nākošo, kas bija GPGA portālās. Nē, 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 šeit. GPGA šis. Pēc 125 gadiem esam atrukuši ādažu pagasta protokolu, kurš ir uzrakstījis 1892. Gadā, 22. Jūnijā. Šis ir protokols, kur pagasta valde 16 cilvēku sastāvā ir balsojis un pieņēmis lēmumu par jaunas pagasta mājas būvniecību. Protokols ir garš, es pagājām sešām lielām lapām. Un kas bija interesanti, tad protokolā viņš 97 numurs, tātad viņu neskaita katru gadu no viens, kur summāri veidojās visi protokoli no pagasta izveidošanas dienas. Bet pašā protokolā tiek aprakstīti tehniskie noteikumi pagasta mājas būvēšanai, kā arī tiek aprakstīti līguma nosacījumi paredzamajai celtniecības darbībai. Ļoti skrupulozi. To, ko mums parasti dara iepirkumu komisijas vai speciālisti, ja, tad to viņiem, to lai skatīja valde un rakstīja savā protokolā iekšā. Cik daudz rubļus no katra pagasta ir jāsavāc, tur bija 200 rubļi jāsavāc no septiņiem pagastiem. Bija noteikti, cik daudz ķīdeļu kravas ir jāatver, kādi ir mūrnieku, kalēju, galtnieku un mandaru pakalpoju. Ļoti interesanti. Mēs viņu vakar tikai dabūjām un nododam uz mūsu muzeju. Klātot šim protokolam tiek pievienot arī būdarbu tāpne, kur ir otra fotogrāfija, bet viņi to smuki uzrakstīts, arī visi paredzamie darbi pa blokiem. Ja? To, ko es teicu, kas ir kalēja darba, kas ir galvenieka darba, kas ir... Puces darba. Jā. Ļoti interesanti. Nekad tāds nav bijis. Tas pats vecākais dokuments ar visiem parakstiem, tāpēc arī skatieties, ko jūs parakstat. Jo tikai 125 gadiem jums interesanti palasīt jūsu protokolus. Jā, paldies, ļoti, ļoti interesanti tiešām. Vai deputātiem ir jautājumi par informāciju, ko sniedz izpilddirektors? Jautājumi nav. Pieņemam zināšanai. Paldies. 8. Dienas kārtības jautājums par saistošajiem noteikumiem numuru 24 no pagājušā gada par apstādījumu teritoriju labiekārtošanu un aizsardzību ziņo Andris Spricis. Lūdzu. Jā, viena arī šīs ir informatīvas. Jautājums saistībā ar to, ka pašvaldība pieņēma šo saistošos noteikumus, bija ministrijas iebildi, uz ko pašvaldība atbildēja, ka šos iebildumus neuzskata par pamatotiem, ja galvenokārt bija saistīti ar to, ka ministrija uzskatīja, ka pašvaldība var regulēt apstādījumus tikai savās teritorijā, to mēs arī uzrakstījām viņiem skaidrojumu, ka mēs tam nepiekrītam, tas neatbilst likuma normām. Uz to viņi šobrīd ir atbildējuši vēstuli, ka nu, daļai piekrīt mūsu motivācijai un lūdzu padomāt, cik no tā viss ir iespējams ielikt dabūs noteikumos. Pie kā tiek strādāt, šobrīd nebūs noteikumos daļa no šīm normām arī tiks iekļauts, bet šobrīd nav nekāds pamats, lai mēs atceltu šos pieņemtos saistošos noteikumus, viņi ir publicēti un stājušies spēkā. Paldies, vai deputātiem ir jautājumi? Paldies, pieņemam zināšanai. Trešais jautājuma bloks – sociālajā komitejā izskatītie jautājumi. Devītais jautājums par saistošo noteikumu par pabalstu aizgādniecībā esošo personu aizgādņu. Ziņo Ieva Roza, lūdzu. Pēc iedzīvotājuma ir izstrādāti jauni saistošie noteikumi par pabalstu aizgādnībā esošo personu aizgādņu. Es paredz ikmēnešu pabalstu, kuras ir tiesības saņemt personai, kuru pārimties priecās par aizgādinai, pakārtu aizgādu pilnvedīgai personai, kurai tiesa ir ierobežojas rīcības spēju. Pabalstu apmērs ir paredzēts 30 eiro mēnesī, ja persona dzīvo ģimenē, un 15 eiro, ja persona atrodās ilgstoši sociālās aprūpes vai sociālās rehabilitācijas iestādē. Noteikumi reglamentē iespēju pieprasīt šo pabalstu saņemt un visus pārējiem tehniskos jautājumus. Vai deputātiem ir jautājumi? Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta saistošos noteikumus par pabalstu aizgādniecībā esošo personu aizgādnību. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies! Skatām izglītības, kultūras un sporta jautājumu komitejā izskatīto jautājumu bloku. Desmitais jautājums par radošo darbnīcu organizēšanu ziņo Ināra Briede. Lūdzu.
vasarā, pēc deputāta jau tāda atbalsta pirmā būtā, notika bērnu vasaras sadošās darbnīcas, kas bija veiksmīgs projekts, un šī projekta ietvaros apmēram 140 bērni arī šīs sadošās darbnīcas apmeklēja. Un arī tā kā pateicoties vecāka iniciatīvai, kas man tā kā tika vairāk kā atgādināt, ka šīs darbnīcas ir jāturpina. Arī 17. Gada budžetā ir atbalsts 9 radošajām darbnīcām, kuras tiks īstenotas šī gada vasarā. Nolikumā ir veikts nelielas izmaiņas, kas tā kā varētu teikt, tā kā, lai uzlabotu darbu attiecīgās jomās, piemēram, attiecībā uz ēdināšanu, varbūt tās arī uz darbu dalībnieku saraksta veidošanu. Ir veikas nelielas precizitātes, un tas ir jau tā kā izdiskutēts izglītības komitejā. Lūdzu apstiprināt šo nolikumu un dot zaļo gaismu radošajām darbnīcām arī šī gada vasarā. Vai deputātiem ir jautājumi? Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu par radošo darbnīcu organizēšanu. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Skatam jautājumu numuru 11. Par saistošo noteikumu par pirmskolas vecuma bērnu reģistrāciju un uzņemšanu ādažu no pašvaldības pirmskolas izglītības iestādēs. Ziņojināt Briede. Ir veikas nelielas izmaiņas esošajos noteikumos, lai tā kā precizētu to veicamo pasākumu kopumu, lai šo rindas reģistru uzturētu optimāli tādā reālā stāvoklī. Un arī ir veikas nelielas izmaiņas to personu kā pienākumos, kas šajā pasākumā piedalās. Piemēram, šobrīd mūsu tā kā reģistrā ir bērni, kuri arī saņēma pakalpojumu, ir privātā pakalpojumu sniedzēja. Un gadījumos, ja viņi bērni tiek aicināti uz iestādi, tad vecāks tā kā nekādu līdzdalību neizrāda, tad ir plānots, ka bērnam rindā būtu nav aktuāli. Nu, tas ir tas būtiskākais. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumu nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta saistošos noteikumus par pirmskolas vecuma bērnu reģistrāciju un uzņemšanu ādažu no pašvaldības pirmskolas izglītības iestādēs. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Skatam jautājumu numuru 12 par nolikumu. Nē, piedošanu 34. punktu, kuru mēs pacēlām augstāk. Par nolikumu par dalību projektu. Kompetenču pieeja mācību saturā, mācību satura aprobācija. Aprobācijā ziņojumā ar Briedējā. Tātad, ka šo projektu stāsts ir tāds, ka pašvaldība jau ir veikusi sagatavošanas darbus, lai varētu tikt tā kā izstīta šo skolu sarakstā, kas būs tā projekta aprobētājs. Par kompetenču pieeja balstīgu mācību jau arī masu medijos tiek runāts vismaz gadu, un tātad vispirms ir vajadzīgs aprobēt, kas tad īsti būs tas jaunais mācību saturs. Visu zināšanā tā kā vēl precizēšu, ka šo jauno mācību saturu tā kā ir plānots ieviest 4 gadu laikā, un tas pirmais ieviešanas gads ir 2018-19. Mācību gads. Bet, lai būtu kādu skaidrību un atziņas, vai tas kāds no viņš ir izstrādāts, un kāds ir paredzēts, vai tas ir abām pusēm pieņemams, kad izstrādātājiem, kad mācās, tad ir paredzēts pilotprojekts, kurā iesaistīsies 100 izglītības iestādes no mūsu valsts, un arī ādošas vidusskola ir tā kā izvēlēta kā viena no projekta pilotu skolām. Lūdzu domas akceptu, lai mēs varētu šajā projektā piedalīties. No pašvaldības finansējums šeit netiek paredzēts, ir projekta līdzekļi. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta dalību projekta kompetenču pieeja mācību saturā, mācību satura aprobācijā. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Esam izskatījuši 34. jautājumu. Skatam jautājumu numuru 12. Par
nolikuma par Ādažu novada iedzīvotāju sporta finansiālo atbalstu un naudas balvām projektu, ziņo Pēteris Lupka. Labdien! Šis jautājums tiek izskatīts izglītības konkursu un sporta jautājumu no TSR. Viņš ir atbalstīts, un man būtu lūgums ar deputātiem atbalstīt. Pats galvenais ir tas, ka šajā nolikumā tagad ir precizē kriteriju, kādas nosakām šeit ir naudas balvas, gan par rezultātiem, gan par sacensības sadarbošanu. Gan kā piedalīšanu sacensībās, lai nebūtu dažādi jautājumi, tad šeit ir ļoti skrupulos izstrādāts kriterijs, kas ļaus precīzi noteikt skābu. Nē, es nevi, mēs iedodam balvas. Lūkums apkūpināt šo komisiju. Paldies, vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta nolikumu par Ādažu novada iedzīvotāju sporta finansiālu atbalstu un naudas balvām. Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Par grozījumiem Ādažu novada sporta attīstības stratēģijā 16.–22. Gadā ziņo Pēters Lupka. Šis jautājums atiek izskatīts izglītības konkursu un sporta jautājumu komitejas sēdē atbalstīt. Un šī ir galvenā nozīme tāda, ka mēs faktiski darbojamies pēc attīstības programmas un arī investīciju plāna. Tā kā viņš ir ļoti iederās tajā stratēģijā, un arī tas ir pamats, kā attīstīt sporta. Lūkums atbalstīt. Deputātiem ir jautājumi. Nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta grozījums Ādažu novada sporta attīstības stratēģijā 16.–22. Gadam. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Skatām jautājumu numuru 14, kas ir attīstības komitejā aizsatīto jautājumu blokā. Par darba grupas izveidu ziņo Iveta Grīviņa. Deputātiem ir jautājumi. Jautājumi nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta darba grupas izveidi ekrānā redzamo personu sastāvā un sagatavot ziņojumu līdz 9. maijam ziņot attīstības komitejā. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Skatām jautājumu numur 15. Par nekustamo īpašumu Garkalnes cienā Podkalnu, Podlejas, Podmalas, Grantiņu un Sleimalas detālplānu un projektu atcelšanu ziņo Silvis Grimbergs. Labdien! Saņemts ir privāta persona kopīpašnieku iespējumā iesniegums ar lūgumu atcelt detālplānu un projektu. Tāda ir novada prūmas lēmumu. Tas tā gadies 1. novembra. Nekustamo īpašumu Podlejas, Podkalnas, Sleimalas un Grantiņu detālplānu un tad īpašnieku aizkanālis attīstīt šos pie īpašumus, tā kā ir pēdējā detāla plānā, bet galvenokārt nodarboties ar labas saimniecību. Ieskatījām šo te piesniegumu attīstības komitejas sēdē un rekomendējām pieņemt šādu lēmumu. Vai ir kādi jautājumi? Deputātiem jautājumu nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu atcelt detāla plānojumu īpašumiem Podlejas, Podkalnas, Sleimalas un Grantiņu. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Skatām jautājumu numur 16. Nākamais jautājums ir juridiskas personas iesniegums ar lūgumu atļaut izstrādāt zemes iedzīvotājas projektu īpašumiem Pastielā 1, Pastielā 1A un Gaujas ielā 3. Par vairāk kārtī skatījām šo jautājumu un attīstības komitejā galva rezultātā nolēmām rekomendēt atļaut izstrādāt šo zemes iedzīvotājas projektu. Vai par šo ir vēl kādi jautājumi? Jautājumi nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta zemes ierīcības projektu izstrādāšanu nekustamiem īpašumiem Pastielā 1, 1A un Gaujas ielā 3. Kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Jānis Nevads par. Gerald Davids un par. Valērijs Gulāns par. Jānis Nevads par. Jā, par.
Pēteris Kultūras par. Māris Pindžiks par. Pēteris Bauzāns par. Jūris Nikolāns par. Edmunds Blūmīns par. Evīns Šerbergs par. Jūs Petersenis pret. Ramūns Vecis par. Kārlis Būda pret. Paldies. Lēmums 11 par. 3 pret. Lēmums pieņemts. Skatām jautājumu numuru 17. Nākamais ir divi privāti personīgi kopīpašnieki iesniegums ar lūgumu atļaut izstrādāt dzimtas ierīces projektu Ādaša ciemā Vēja ielā 17. Izskatījām šo iesniegumu attīstības komitejas sēdē un rekomendējām atļaut izstrādāt dzimtas ierīces projektu šim īpašumam un apstiprināt nosacījumus projektu izstrādē. Vai par šo ir vēl kādi jautājumi? Tātiem jautājumu nav. Lūdzu balsojumu, kurš ar? Lūdzu. Vai nevarētu zādas lūme un īpašnieku, ģivātīkšnieku rīku vai komunikācijas saņemt no Ādaša ūdens apstiprinājumu, ka šī dzēves Tāplāk mums arī lielāks, bet nav un tikai par 70. Numuru. Būtu iespējams nodrošināt ūdens un kanalizācijas pakalpojumus arī tādā gadījumā, kad pēc detāla plānojuma, kā tad bija paredzēts apmēram 30 zemes gabaliem, būs nodrošināt šī kanalizācijas un ūdens vai aizvadīšana. Ja šo zemes gabals sadalīs vēl sīkākās vienībās un 30 māju vietā būs piemēram 96, un vai nevarētu arī darīt tā, ka šis zemes īpašnieks tomēr skatīt globāli visu savu zemes tālākos plānus, lai arī no tie, kas projektē un palīdzās nopiskās šīs mājas, varētu paredzēt, kas tad būs, jo sākuma periodā, kur ir paredzēt lielie zemes gabals, tad būs sadāls sīkākās vienības. Arī par ceļu un citām komunikācijām, diemžēl šis lielais zemes īpašnieks nepiedalās. Kopējā finansējumā arī ikgadējā uzkopšanā, grantēšanā, grants līdzināšanā arī tur bija savu ārpelnu nebūtu. Viņi arī grib nodot ceļu pašvaldību, vai tiešām pašvaldību grib pieņemt jau sabrukušu ceļu savā īpašumā, ja pirms tam īpašnieks neko nav darīt. Bet pārējie, kas dzīvo līdzās finansē, uzturēšana un arī izbūt. Jūs runāt pārdā? Jā, tieši. Vai Ādaša ūdens valsts? Es varētu komentēt, tas jautājums tieši par to Vēja ielu. Viņš nav tik viennozīmīgs, vai jāatzīst, tas patreiz piekrīt, teiksim. Savā laikā, kad dzīves bija vilnākums, viņš par savu naudu izbūvēja ūdens, tad sākot no laukas ielu līdz tam, līdz tajai vietai, kur jūs, kur mēs savā laikā pievienojamies. Viņš ir jau veicis ieguldījums pirms tam, patreiz viņš to nav darījis. Attiecībā par kapacitāti. Protams, ūdens vārds un arī kanalizācija tādā stāvlē, kāda viņa spējas iznest šo slodzi, tas ir 1,80 dzīvokļu māja, teiksim tā, ja. Piemēram, ūdens vadam diametru un kapacitāti diktē ugunsdzēsību, nevis, teiksim, šis te sadalījums uz iedzīvotājiem. Attiecībā, teiksim, patreiz jau situācija, es nezinu, tad tur domāju jāpieņem lēmums par to, ja. Bet es gribu akcentēt to, ka, teiksim, nav tik viennozīmē, ka iepriekšējais saimnieks neko nav darījis. No manas puses būs negodīgi, teiksim, tā informācija nenest, ja. Jo viņš... Pa ūdens un kanalizācijas tīklu, ne pa gāzi? Ne pa gāzi, un tieši pa ūdens un kanalizācijas tīklu, ko savu laiku mums izbūvēja līdz savai saslēgšanai. Tas jautājums, ko es uzdevētu, vai kapacitātes pietiks, teiksim, ja šos gabals sadalīs sīgāk, jā, pietiks. Bet kur tad plānojas 80 dzīvokļu māju? Ne, es atvienu, šie te gabali, es kā piemēru minu, jā, teiksim, sadalot visu šos gabalus, tas liekas nosaucot gabalu skaitu, ka tas ir daudz, jā. Bet... Nē, kaut vai piemēru teicis. Jūs sakiet, jāpriecina tas, lai mēs varētu, teiksim, apmākot ar šo komunikāciju pakalpām, viņš uz tevi sadalītos gabalus mazlis. Jā, varētu. Jā, daži ūdens var sniegt šādu apgalvojumu, ka mēs to spētu attiecīgo komunikāciju dienu, kā tu patrēji.
Vai, vai jautājums ir atbildēts uz būtības? Vai... Jā, ar ūdienu kanalizāciju protams. Kā neesmu speciālists, kādēļ kā Es varu, ka jūs attīstītājiem uzstādīt kaut kāds speciāls notiekums, izbūvēt ceļus, izbūvēt komunikācijas, izbūvēt apgaismojumu. Šī, viņš arī ir attīstītājs. Viņam nekāda notiekuma netiek izstādīt. Un galvenais tā sāp ir tiem cilvēkiem, kuri ņēma kredītus, lai izbūvētu komunikācijas, uzbūvētu savas ēkas, tagad ir jāpārdod, viņi nespēja maksāt tos kredītus, bet attīstītājs neiegūt ne santīgu un tā to tālāk. Ja, ja es pareizi sarotu, tad jūs prāmet mums ir par to, ka mēs, ka pašvaldība nodokļu atlaides ieguldītā, kas ir publiska infrastruktūra, tad pārmūtas par to, ka netiek nodrošināt vienlīdzīgu konkurences starp visiem eventuāliem pakalpojumu lietotājiem arī nākotnē, ka kāds nemaksātājs ir mierīgi piespēties. Tā ir tā pamatūtība. Nu, vienīgais veids, kā to var risināt, ko es esmu redzējis tuvākajā Pirītas pašvaldība Igaunijā, neizsniet gotjā, vienu īšanu, un tur nav izsītība. Bet tā ir pašvaldība, kas ir viņa jūrmā, tā ir viņa bagātākā pašvaldība, kas ir pussalā, kur ir pat teikt, zemes vairāk nav. Un viņi var atļauties veidot un diktatoriskas noteikums. Ir tīkli ir gotjā, nav tīkli. Kas neikas, ja gotvērs nav, ja jau viņi ir ekskluzīva vieta. Nu, jautājums vai Andrežu var atļauties šādu pieeju, un tad ir visiem godīgi. Nav visi tīkli, tātad gotvērs vispār neizsaka. Jautājums vai Andrežu te attiekties pakāpēt, mēs varam pateikt, nav tīkli, nav gotvērs. Jo faktiski mums jau šī apgūva un mājokļa vai viņa dzīves fiksi vai lokālo kanalizāciju, un kā un kurš tur rodās, Un tie nodokļi, tie cilvēki, un mēs šim patiecībā mēs konkurējam arī ar labas pašvaldībām, kuras ir daudz būt rāvāk. Tāpat cenu, kā es zinu, ir kanalizācijas politikas vispār nav sabiedrīm rāmežiem, dar ko grib, dzīvo ļoti urbānā, lielā cienītā, bez nekādiem tīkliem, veido 25 hektāriem pilsētu, bez pilsētas tīkliem. To var darīt pat 5 km no mums. Andžos to vairs nevar darīt, bet Mēs esam stingrā, bet nu, pilnībā jums ir taisnība, mēs pilnīgi būtu konkurences, ka patīkumiem mēs nevaram nodrošināt uz to, kā sagatavotajās strīdus. Ja ir kāda priekšlikuma, kur nāciet piedāvājiet un domāsim, šobrīd vienīgais, ko mēs varam, ir dot nodokļu atlaides tiem, kas iegūtu publiskā infrastruktūrā. Nu, tādā veidā mēs refinansējam. Tas ir labākais, ko var izdarīt, arī ko nedēļ. Labas pašvaldības un vispār esam uz vienu citu pašvaldību, kas kā dara vai uzkārt dara. Tas ir mūsu maksimum, bet te ir labi, labas idejas, kā var veidot draudzīgāk, godīgāk konkurences vidu nācības. Priekšu un izkārt. Nē, tas būs svarīgi. Es piekrītu, es ļoti labi sapratu. Nav jau tikai valsts no pašvaldības, jo ir ietības, kas veido Es sapratu. Es saprotu, tas jautājums pamatā ir, teiksim, par to nebūdami ir tas, ka, teiksim, ja, ka mēs patreiz attīstītājiem, kurš būs šīs komunikācijas, dodam šīs nekustamību atlaides. Bet ir gadījumi, teiksim, ja, kur aizjūt pēc savam īpašumam, teiksim, ja, šis attīstītājs rada iespējas par daudz lētāk un ētākā veidā pieslēgties savam netiešiem konkurentam, respektīvi tas, kas tirgošo zemi. Mēs šo jautājumu savādāk paskatījām. Ja, Vienīgais, kā to var regulēt, ja? Tas ir atjaunāt, teiksim, kā līdzīgi citos pagastos šīs pieslēguma maksas. Ja? Pieslēguma maksas, teiksim, nu, situācija ir tāda, ka... Jā, bet nu, tas ir atkal... Divu gadu atpakaļ. Tas atkal ir jautājums. Jā, Rīgā, piemēram, ir šī te... Nu, tad neviens komerces objekts dzīvojumiem atpakaļ, pieslēgties, bet komerces objekts nevar. Vienīgais rītu kontu tērēs šķīt, viņi jau satiek atpakaļ infrastruktūrā un izdūvoja Lucavs sāli, jau tais visāds priekš, ko vēlēšanās parādīt. Un, manuprāt, ja mēs redzam, veidam spec fondu infrastruktūrai, tad tas ir mērķi fonds, kur, piemēram, Ādežu ūdens iegūda tajos projektos, kur nav tie attīstītāji, ja? Jo mums ir vajadzīgi starpsavienojumi, Kaut vai jādūt ciemats, ja to... Nē, nu, līdz šim mums tas nebija aktuāli. Viņš ir kohēzijas fondi, uz kuriem mēs balstāmies atjēra institūtu. Patreiz iespējams nākamgad un tuvākajā laika posā mēs varēsim pie šī īsta domas atgriezties. Ja? Principā kohēzijas fondi vairs nebūs, ja... Patreiz precedenti un
Eiropas naudas vairs nebūs, un lai mēs attīstītu šīs ar dārgās komunikācijas, iespējams, ka mēs tādā veidā apvienot pie šīm tieslēgumu maksām, no kā savukārt veidosim fondu, uz kā pamatu mēs maģistrālās komunikācijas varētu būvēt vietās, teiksim, kur nav attīstītāji, kur uz naudām vidām. Šobrīd problēma ir otrā. Mēs esam ieguldījuši 10 miljonus savojuši Eiropas tīklus, un cilvēki nevar samaksāt 500 eiro, lai pieslēgtos. Ja mēs vēl ieliekam šos te pieslēgumu maksu, tad... Tad tie vairs no 500 plus pieslēgumu maksu. Un sanāk, ka no attīstītāja viedokļa jau sen vajag pieslēgumu maksu, bet no to iedzīvotāju viedokļu, kur dzīvo 40 gadus, 90 gadus ir galvenāk. Mēs jau tā patās negribam slēgties no vecajām mūsu. Izpildu direktors Gunts. Ievasim pārkāru deputas un atgriezties pie tā, kādi. Jā. Es tagad to zinu projekts, un mēs tenis iedzīvotā priekšrotums par to, un var lēmt jautājumu par saistību šo noteikumu grozību sagatavošanu. Kolēģi, jā, šobrīd mēs tātad varam likt aiz auss un domāt uz priekšu, bet šodien mēs varam balsot par tātad zemes ierīcības projektu īpašumam Vēja ielā 17 un risinātos jautājumus vēlāk, kad ir konkrēti priekšlikumi. Lūdzu balsojam, kurš atbalsta lēmumu atļaut izstrādāt zemes ierīcības projektu īpašumam Vēja ielā 17? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Paldies. Nākamais ir privāta personas iesniegums, kad lūgumu atļaut izstrādāt zemes ierīcības projektu īpašumam Rīgas gatvē 4. Izskatījām šo te priekšlikumu attīstības komitejas sēdē un nolēmām vēl papildināt nosacījumu zemes ierīcības projektam ar prasību projektu ietvaros atrisināt piekļūšanas jautājumus kaimiņu zemes vienībām, jo īpašums atrodas pie Rīgas gatves, kas ir valsts autoceļš, un tur jaunas pieslēgumas veidot, kas drīzāk neatļaus. Tad nosacījumi ir papildināti un šādi prasīgi. Līdz ar to pārējais noliek tā kā bijusi attīstības sēdi, kur rekomendēja atļaut izstrādāt šo zemes ierīcības projektu, papildinot nosacījumus. Vai ir vēl kādi jautājumi? Nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu izstrādāt zemes ierīcības projektu īpašumam Rīgas gatavē 4. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Nākamais ir privāta personas iesniegums ar lūgumu apstiprināt zemes ierīcības projektu īpašumiem Dārdiņas un Silmaņš 2, kas uz to ciemā. Izskatījām šo te priekšlikumu iesniegumu attīstības komitejas sēdē un rekomendējām apstiprināt zemes ierīcības projektu īpašumiem Dārdiņas un Silmaņš. Noteikti adreses un gatavošanas mērķis, principā saglabāt adreses asošās, jo tur ir Roberta Pakā, kurš ir spējīgs. Noteikti gatavošanas mērķis šeit tas zemes vienībā. Vai par šo ir vēl kādi jautājumi? Deputātiem jautājumi nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu atbalstīt zemes ierīcības projektu īpašumiem Silmaņš 2 un Dadiņas. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Mēs pārlīdz iepriekšējiem. Jā, es ļoti atvainojos, jā. Tad jūs saņēmsiet privāta personas iesniegums ar lūgumu papildināt, ja precizēt nosacījumus zemes ierīcības projektu izstrādē īpašumam Jaundumpi, tad papildināt ar to tekstu, kas tur ir, jā, tad nosacījumos otro punktu darba mērķis izteikt šādā redakcijā. Pamatot nekustamā īpašuma Jaundumpi sadalīšana sešās zemes vienībās, ceļi izdalot kā atsevišķu zemes vienību. Viena zemes vienība apvienot ar nekustamā īpašuma Anetes ielā 23 Gerkaunas novadā. Baldies, vai deputātiem ir jautājumi? Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta zemes ierīcības projektu nekustamajam īpašumam Jaundumpi. Es nepiedalos balsošanā. Paldies. Skatām jautājumu numuru 21. Gājumoviešu. Lūdzu. Jā. Šeit ir privāta personas iesniegums ar lūgumu apstiprināt zemes ierīcības projektu īpašumam Gājumoviešu Gerkaunas ciemā. Izskatījām šo te zemes ierīcības projektu attīstības komitejas sēdē. Un rekomendējām apstiprināt to, ka izšķirt adreses un nekustamā īpašuma lietošanas mērķis jaunveidojumam zemes vienībām. Vai par šo ir vēl kādi jautājumi? Deputātiem jautājumi nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta zemes ierīcības projektu īpašumam Gājumalieši. Kurš par?
vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Un vēl pēdējais ir privāta persona iesniegums ar lūgumu apstiprināt zemes īpašības projektu īpašumu jaunkārtu. Diskutējām attīstības komitejas sēdē un rekomendējām apstiprināt šo zemes īpašības projektu un noteikt adreses un lietošanas mērķis jaunveidojamām zemes vienībām. Vai par šo ir vēl kādi jautājumi? Jautājumi nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta zemes ierīcības projektu īpašumam jaunkārta. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Šo esam izskatījuši attīstības komitejas jautājumu bloku. Finanšu komiteja izskatītie jautājumi. 23. Jautājums par finansējumu piešķiršanu energoefektivitātes pasākumu veikšanā ziņo Gunis Gorietis. Sagatavoties lēmumu projekts, tika atbalstīts finanšu komitejā un pieņemtā. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumu nav, lūdzu balsojumu. Kurš par lēmumu piešķirt namsaimnieks līdzfinansējumu daudzdzīvokļu māju programmai? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Skatam jautājumu numur 24 par Ādriša novada pašvaldību iepirkumu komisijas nolikumu ziņo Gunis Gorietis. Precizēts. Pilnīgi no jauna sagatavots iepirkumu komisijas nolikums tika izskatīts un atbalstīts finanšu komitejā ar to būtu pieņemts. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi nav, lūdzu balsojumu, kurš atbalsta Ādriša novada iepirkumu komisijas nolikumu. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Skatam jautājumu 25 par nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumiem, ziņo Andris Fricis. Jautājums tiks skatīts jau attiecīgi finanšu komitejas sēdē, pēc finanšu komitejas sēdes arī kā tika nolēmums attīstītājs iesniedz laboto tāvi. Sadārdzinājums salīdzinājumu sākotnējo variantu ir nepilnu 2000 eiro un ir sagatavots projekts, kas pēc būtības finanšu komitejā tika atbalstīts, būtums atbalstīts. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi nav, lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu piekrist ūdens apgādes un kanalizācijas tīkla izbūvē Skujuma Galvenmales ielās, piešķirot nekustamā īpašuma nodokļa atlaides. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Skatam jautājumu numur 26 par nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumiem. Andris Fricis ziņo. Jautājums tiek izskatīts finanšu komitejas sēdē, tika atbalstīts, būtums atbalstīts. Vai ir kādi jautājumi? Jautājumi nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu piešķirt ekrānā redzamajai personai nekustamā īpašuma nodokļa atlaides 90% apmērā par īpašumu Sielu Vīlā 21 ieguldījumiem sabiedriskajā infrastruktūrā. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Zemes jautājumu ziņo Valīs Kuks. Tā protokola lēmuma pirmais un otrais punkts tika izskatīti finansu komitejas sēdē. Tāpēc lūkums pārsot atsevišķi, jo lēmums ir papildināt ar trešo punktu. Tad ir saņemts iesniegums par domas piekrišanu. No juridiskās personas par domas piekrišanu nekustamā īpašumā stabilitāte. Iekūšana, nu, tiesa ceļā ir iegūt, bet tādi kārtīja tome ir jābūt piekrišanu, lai šo te zemeskapā ierakstīt zemeskapā. Varbūt tad balsojumu par katru atsevišķi? Nē, pirmā, jā, varētu. Tātad pirmais balsojums par tātad zemes piešķiršanu nomāru asmenei Rīgas gata 44A. Tātad runa ir par zemes starpkapā, tur vajadzēja pielikuma, es nezinu, arī. Deputātiem noteikti tikai izsūtītas grafiska pielikuma, ja, zemes starpkablās, par kuru piekļūt tikai uz Rīgas ielā 44. Otis tur ir lejups. Pa vienam. Tad kurš balso par starpkablālo Rīgas gata 44A iznomāšanu? Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Balsojums par SIA 2S iesniegumu, tātad Vincērtika burāšanas apmācības centru un inventāra nomas punktu izveidošanai, divu moduļu konteineru novietošanai. Kurš atbalsta lēmumu projektu piešķirt nomā 22. maija līdz 30. septembrim uz zemes 100 kvadrātmetru platībā? Par vienbalsīgi atbalstīts. Trešais punkts par piešķiršanu zemes īpašumu sabiedrībai
Hartus Residential piekrist. Nu, jau paši no... Viņš ir nerezidents, ja? Nu, viņi paši nav, bet tur ļoti sarežģīt mēs ar juristiem izskaitījām, tad šī firma reģistrē. Tad piekrist sabiedrībai Hartus Residential iegūt īpašumā nekas tur stabilis. Problēma. Tātad juristi ieteikusi, ka tā ir doma, to ir skatīt šo jautājumu, to piekrist. Labi, kurš atbalsta CIA Hartus Residential iegūt īpašumā īpašumu stabīs? Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Skatam jautājumu numuru 28. Par mazdārziņu zemes piešķiršanu nomāju. Tā, lēmums par mazdārziņu zemes piešķiršanu nomāju tika arī izskatīt finanses komitejas sēdē. Un finanses komitejas sēdē es arī informēju, ka šis te saraksts ir papildināts. Katru dienu nākuši klāt jauni iesniegumi. Kā vai nu kādu vienētais mazdārziņu. Un lēmuma projekts tika finanses komitejas sēdē atbalstīt. Lūdzu, deputāti balsojumu, kurš atbalsta papildinātu mazdārziņu nomas sarakstu lēmumu. Tātad piešķirt nomālu, lai būs pirmā gada, 31. decembrī mazdārziņus. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīs. Paldies. 29. jautājums par papildinājumiem sadarbības līgumā par koplietošanas meliorācijas sistēmu eksploatāciju un uzturēšanu kārtībā. Mārīte Šketika. Kā Mārīte Šketika ir slimta ziņos, kā tad arī finanšu sēdē mēs skatījām saimniecības daļas hidromeliorācijas inženieris ierosinājumu papildināt sadarbību līgumu, kas tiks noslēgts ar Cernikavu par meliorācijas sistēmām uzturēšanu, kā rīkoties domē un apmaksāt, teiksim, savu veiklu līdz maksājumu gadījumos, kad ir avārijas situācija. Kā rezultātā tika nolēgts ar papildināt sadarbības līgumu ar sadaļu par kārtību, kādā tiek organizēta avārijas situācija novēršana, to apmaksa, kā arī noteikts, ka tad, ja tas notiek līdz 1000 eiro, ir šis aprēķins, tad tas tika, nav nepieciešams domas saskaņojums. Ja ir virs 1000 eiro, tad ir domas saskaņojums. Vai ir kādi jautājumi? Deputātiem jautājumi nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu. Tad papildināt sadarības līgumu ar sadaļu, kādā tiek organizēta avārijas situācija novēršana un apmaksa. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Skatam jautājumu numuru 30 par pilnvarojumu ādru nodevu novadu pašvaldības policijai ziņo. Evija Rudolfa spēku. Lūdzu. Lūdzu, deputāti balsojumu, kurš atbalsta pilnvarojumu ādažu pašvaldības policijai, tad regulētu kontroli. Iekšējos ūdeņos, kurš par? Vienbalsīgi. Un līdzīgs jautājums par pilnvarojumu pašvaldības policijai. Tātad pilnvaru uzsākt lietotību administratīvo pārkāpumu lietās un sastādīt administratīvo pārkāpumu protokolus. Lūdzu, deputāti balsojumu, kurš atbalsta pilnvarojumu ādažu pašvaldības policijai. Vienbalsīgi atbalstīts. Skatam jautājumu numuru 32 par atteikšanos no energoefektivitātes projekta īstenošanas ziņo Inita Fenilāna. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumu nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu atteikties no dalības ERAF SANDA 422 programmā energoefektivitātes projekta īstenošana īpašumam Gāvis ielās 16. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Tātad. Skatam jautājumu numuru 33 par nolikumu atbalsta konkursa nolikums sabiedrībai ar dvēseli. Ziņo Init Henilāni. Yeah.
deputātiem ir jautājumi. Jautājumi nav. Lūdzu, balsojam, kurš atbalsta nolikumu. Atbalsta konkursu nolikums iedzīvotāju iniciatīvu sabiedrība dvēsel 2017. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Skatam jautājumu numuru 35. Par grozījumiem 17. Janvāra lēmumā numurs 6 par pašvaldības izmaksām pirmskolas izglītības programmas apdruvai privātās izglītības iestādēs ziņo Sarmīte Mūze. Vai deputātiem ir jautājumi, iebildumi? Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta grozījumus lēmumā numurs 6 par pašvaldības izmaksām pirmskolas izglītības programmas apbūvē privātās izglītības iestādēs. Kurš par? Balsīgi atbalstīts. Un pēdējais dienas kārtības jautājums numurs 36 par Ādažu novadu priekšsēdētāja atvaļinājumu. Ziņoju, ka vēlos iet pelnīt atvaļinājumā un lai deputāti piešķirt man ikgadēju apmaksātu atvaļinājumu no 13. līdz 27. maijā. Lūdzu balsojumu, kurš par? Es nepiedalos. Paldies, 13 par, viens nepiedalās. Ar šo paziņojumu, ka dienas kārtība ir izskatīta. Sēdes slēgts. Paldies. Neizdevās. Tā ir tā, ka ir būtībā.